Nu, kā tad jums iet šajā laikā? Esam sagaidījuši janvāru otro pusi. Nu, viss, kas notiek, notiek uz labu. Nu, vēl jau virs mums ir tas spoguls. Ai, kā lien ārā tās paslēptās lietas, kas ir zemapziņā un kas ir iekšā cilvēkos. Tad mēs redzam, nu, līdz šim tā klikās viens normāls vīrietis. Tagad kā ver mutu, vaļā tā vairs nevar klausīties. Nāk ārā viņu bailes, nu, atvainojiet arī stulbums. Nu, tā tas nu pastāv liekārtots, ja mēs lasam pasakas, mēs to zinām, ka ne jau viss ir tā, kā tas ir izskatījies. Kāpēc šie vīrieši tik ļoti necieš gudrus un stipras sievietes? Jo arī šādas sievietes ir viņu spoguls. Vienu mēs pazīstam visā Latvijā, no kuras nobijās. Ja, Ilze Viņtele. Nu, nebija jau nekāda diplomāta, un varbūt arī nevajag, jo viņa jau diplomātijā nestrādā. Bet kāpēc tur grozās tādas, pa kurām var pasmīnēt un paķiķināt? Nu, tāpēc, ka tas ir izdevīgi, jo tad tiem vīriešiem ministriem liekas, ka viņi ir tik stipri un tik gudri. Vajag jau fonus, kur izcelties. Bet varbūt kāds ļoti pieklājīgs un diplomātisks vīrietis varētu dažai labai ministrei pateikt, lai vismaz ģērbis pēc etiķetes. Tā būtu apsveicama un gudra rīcība. Vai ne? Nē, labāk ir paķiķināt un pasmieties. Nu tādi jau nu mēs esam. Nu nepatīk tie stiprie, taisnīgie un godīgie. Jā, bet viņu laiks nāk. Meļiem un pļāpātājiem nākotnes nebūs. Un kad viss šī sistēma arī grūst un tas ir redzams, tad vairs nebūs bērnu grāmatās stulba dzejoļi, kuros nav satura. Un tad nevajag dusmoties uz bērniem, kas nespēj to pieņemt. Ja puikām skolā ir jāmācās tamborēt, kā gan puika var iemācīties iedzīt naglu? Hmm? Nu, te nu jāpadomā, ka skolā tie vīrieši arī ir vajadzīgi. Un arī viņiem pienācīga algu. Un kārtīgs skolotājs var nemācīt visvienu priekšmetu, kā tas bija jau padomu laikos, bet piecus. Un tad arī auciņa būs. Būs. Un varbūt nevajag bērniem tik daudz uzdot stulbas uzdevumus un mājasdarbus, bet lai skolotājs runājot interesē bērnu par priekšmetu, un bērniem tās zināšanas vienkārši gribēsies iegūt. Nē, 10-15 uzdevums. Tas bērns ir pārgurs, viņš ir kļūst dusmīgs, viņš saka, viņš nevar. Un tad tas nevar iet cauri visu dzīvi. Nu tad pietiek bojāt cilvēkus. Pietiek radīt pelēku masu. Jā, nu mums vēl Covid laikā hokeju vajag. Nu kas tad to vīrusu vadā no vienas valsts uz otru, ja ne sportisti? Un mums tagad tas čempionāts nemaz nebūtu vajadzīgs. Šajā momentā, kad Latvijas komanda dzīvo vienos vienīgos zaudējumos, rīkot čempionātu vispār ir negods un nevis gods. Tad, kad to dod iespēju labākajiem, to es saprotu. Bet tad, kad ir pašā apakšā, tad varbūt nevajag. Kādi jēga čempionātam bez skatītājiem? Vai mēs tik maz un nabadzīga valsts varam atļauties taisīt šo? Nē, nevaram. Jo to naudu, ko mums valdība sola, to jau vēl neviens pat nodrukājis nav. Un šis tik ātri nebeigsies. Varbūt rudenī nebūs ko pensijas maksāt. Un ko tad? Ai, kā tie 5 miljoni noderētu? Jā. Nu, es domāju, ka lielākā daļa sieviešu man piekritīs. Bet mīļie vīrieši, kas vadat valsti, neaizmirstiet vienu. Šai valstī sievietes ir vairākums. To gan neaizmirstiet. Un neviens vīrietis nevar nākt šai pasaulē bez sievietes, bez mātes. Tā, nu tas ir iekārtots.
Padomājiet, kā jūs šodien izturaties pret savām mātēm? Tā jūs bērni pret jums. Nu, tas viss nāk atpakaļ. Un es zinu, ka nākotnē, un ne tik tālā, bet tuvā, valsti vadīs cita paudze ar citu domāšanu. Un ticiet man, restorāna atvēršana un viesnīca atvēršana galīgi nesaistās ar naudas iegūšanu valstī. Un arī tas tik ātri nenotiks. Jo padomājiet, lai mēs dzīvotu tā kā agrāk, tad visām valstīm ir jābūt vakcīnai. Un arī tādi navadzīgām zemēm, kur tie turisti skrēja it kā par lētu naudu un kur vēl lētāk strādāja tie cilvēki, tā ir Āzija. Un viņi vēl ilgi nebūs vakcinējušies. Tā būs Dienvidu Amerika, tas būs viss. Un arī Eiropā būs valsts, kas neatkopsies, jo tas nav tik vienkārši. Kāpēc Izraēlē šis rekords? Tāpēc, ka viņi par to vakcīnu maksā divreiz vairāk nekā Eiropa. Tātad, tomēr naudiņa. Tomēr naudiņa. Kāpēc mums? Tāpēc, ka tie ierēdnieši, kas līdz šim ir iepirkuši zāles valsti, kurs, par kurām maksā valsts, arī vienmēr skatās uz lētāko un nevis labāko. Un tāpēc mums bija ieplānotas vislētākās vakcīnas. Kuras vēl nav stiprinātas. Jo visu šos gadus tā sistēma tā ir funkcionējusi. Bet tā tāda muļķīga latviešu domāšana, bet latvietim ir jāatceras vēl viena lieta. Skopais maksā divreiz. Un citreiz pat trīsreiz. Un tad ir jāpadomā, kas šobrīd ir svarīgāks. Hokejs vai vakcīna? Padomājiet. Nevar taisīt dzīves mēru laikā. Un nedrīkst. Jo šodien, mīlie politiķi, jūs šaujat savās kājās. Nekas vairs nebūs tā, kā bija. Jo arī cilvēki mainās. Un būs jāmācās izdzīvot un savilkt jostas. Es ieteiktu jums to darīt jau šodien. Nevis mētāties ar miljoniem un miljardiem, kuru nav. Ir tikai virtuāla nauda. Ja šodien kādam iznāk prātā no bankām izņemt savu naudiņu, nu cik nu katram ir, tad visiem jau nesanāk tā kā tā. Šī sistēma pats pa sevi ir bankrotējusi. Un ko nu? Mācīsimies izdzīvot. 30 gadus atpakaļ. Kad mēs cīnījāmies barikādēs. Mums palīdzēja arī tas, ka sabruka PSRS ekonomika. Ļoti. Tas mums palīdzēja. Tātad, tie laiki, 90. Gadu sākums, mums bija ļoti laba un smaga skola. Tātad, mēs šoreiz izturēsim. Mēs izturēsim. Jo mēs, protams, strādāt. Mēs, protams, arī smagi strādāt. Un ar pļāpāšanu maizītes vairs nebūs. Ņemiet vērā. Ne mums vajag tik daudz augstskolu. Ne mums vajag tik daudz pļāpātāju. Mums ir vajadzīgi ārsti, medmās, policisti, robežsargi, muitnieki un sociālie darbinieki. Bet es nozīmē savilkt jostas, apvienot ministrijas, ko mums solīja šie politiķi, par kuriem mēs vēlējām 2 gadus atpakaļ. Viņi taču solīja. Daudz solīja. Oj, knost! Visu samazināt! Tikko sāk dalīt krēslas. Tā viss solījuma aizmirst. Bet nav jau pagājuši 20 gadi. Nu, tik īsa atmiņa arī mums nav. Mēs jau vēl neesam tik senīgi. Kā cerat jūs? Neesam. Un šobrīd laiks ir mūsu labā. Vairākuma labā. Jo mēs ātri mācāmies.
Mēs taču esam gudri tauta, vai ne? Esam. Paldies!